kurš pusfinālā stāsies pretīm SVH Brocēnu komandai 4. LBL čempionātā. Šovakar par šī vakara spēli jums stāstīs Anatolijs Kreipāns un es Ralfs Zeits. Un tātad spēle sāksies pirmais uzbrukums ar bumbu Valdis Valters. Komandas spēle sākas šādos sastāvos. Atvainojiet, Donalds Laicēts 2 punkti un Rīgas laiks vadībā 2-0. Tātad Rīgas laiks ar 10. Valdis Valters, ar 7. Raivo Otersons, ar 21. Donalds Laicēts, ar 18. Jonatans Edvards un ar 15. Ainārs Bagatskis. Lainers ar 11. Skrastiņš ar 18. Grigaļāvičs, ar 10. Keisijs Šmits, ar 13. Džamāls Brauns, ar 7. Raimonds Liepnieks. Kārtais Rīgas laika uzbrukums, 2 punkti Jonatanam Edvardsam, 4-0 vadībā Rīgas laiks. Kā jūs zinat, tad vakar uzvaru izcīnīja Laineru basketbolisti un izlīdzināja rezultātu sērijā. Tātad 2-2 un šodien Rīgas laiks savā specifikajā sastāvā ar spēlējošo treneri Valdi Valteru priekšgalā un ar Donaldu Vaicaidu, kurš vēl spēlē ar daļēji savainotu potīti. Arvīds Grigaļāvičs neprecīzs metiens, Raivo Otersons izcīna atlikušo bumbu un Valters ievada pretuzbrukumu. Piezīme Grigaļāvičam, tīšā piezīme, jeb nesportista piezīme, kā tagad to sauc. Un tiesnesis Sainās Poga, FIBA kategorijas tiesnesis, fiksē šo pārkāpumu. Tātad Jonatans Edvards izpildīs divus soda metienus un bumba paliks Rīgas laikam. Bet Ainās Zvigzdiņš pieprasa pirmo minūtes pārtraukumu, kad ir spēlēta minūte un 3 sekundes. Un rezultāts ir 4-0 Rīgas laika labā. Labvakar, cienījamie basketbola līdzstei. Kad tiešām Aināram Zvirgziņam šāds sākums ir ļoti nepatīkams, tas ir vairāk nekā skaidrs, bet ap šo spēli ir bijis tik daudz visādu aizkolīšu sarunu, tik daudz dažādu strīdu, prognožu, nu, kaušanās es ceru nav bijis starp līdzdēju. Un tas man atgādina kaut ko ļoti, ļoti lielu sportā, kas Latvijā droši vien šobrīd ir iespējams tikai basketbolā. Tas, vai Valda Valtera spēlēšana būs plus Rīgas laikam vai mīnus, par to strīdās joprojām un droši vien strīdēsies līdz pat šīs spēles beigām. Viena daļa uzskata, Valda Valtera lielākais plus būtu tas, ja viņš atrastos uz trenera vietā, uz rezervistu soliņu. Cits uzskata, ka Valda Valtera lielākais plus būtu tas, ja viņš pats nāktu laukumā, pagaidām 5-0. Ja Edvards iemetīs, neiemeta, tātad pagaidām 5-0 Rīgas laika labā ar Valteru priešgalā, tātad taisnība it kā tiem pirmajiem, tiem, kas uzskatīja, ka Valtera nākšana laukumā, tas būs komandai plus. Ainārs Bagatskis 2-7-0 un vēl viena tāda interesanta informācija no aizkulisēm, kas jums droši vien noteikti interesēs. Vakardienas spēlē, 4. spēlē, Rīgas laika komandai nemaz obligāti uzvara nebija jāizcīna. Jūs varat brīnīties, varat nebrīnīties, bet kā pēc 3. spēles izteicās Valdis Valters, tad 4. spēlē viņa komandai galvenais uzdevums ir nokausēt savu pretinieku, izdarīt visu, lai 5. spēlē Lainers basketbolistiem nepietiktu spēka visām 48 minūtēm. Vai tā būs, vai tā nebūs? To mēs redzēsim tikai pēc šīs spēles beigām, bet tas, ka pagaidām nekrīt ne Liepniekam, ne Braunam, ne Šmitam. Nu, es nezinu, varbūt tā ir sakritība, bet varbūt, ka tas arī pat kaut ko liecina. Jā, pagaidām ir spēlēts nedaudz vairāk par 2 minūtēm un pāragris, domāju, spriest par to, kritīs vai nekritīs šiem spēlētājiem, bet arī Aināra Bagatska metiens šobrīd ir neprecīz 7-0 vadībā Rīgas laiks un Džamāls Brauns ievada Lainer komandas uzbrukumu. Ap šo spēli patiešām virmo gana daudz kaislību un rūk Raimonds Liepnieks būs pirmos 2 punktus Lainer labā, 7-2. Un, ja Valtera piedalīšanās šajā spēlē, kā daudzi saka, ir plus vai mīnus, un daudzi min, vai tas ir plus vai mīnus, tad mēs varam teikt, ka savu lielāko plusu Valters droši vien jau ir izcīnījis, un tā bija 3. spēle, kad bez Vaicaidu un bez Valtera palīdzības Rīgas laiks pieveica Laineri. Un es domāju, ka liels nopelns šajā uzvarā bija tieši Valteram kā trenerim, jo tieši viņa taktika, viņa, tā teikt, zonas aizsardzība, pie kuras tomēr divi cilvēki regulāri pieskatīja Keisiju Šmitu, Laineru labāko bombardieru.
nesa savus augļus, deva savus augļus, un Rīgas laiks toreiz uzvarēja. Bet šobrīd rezultāts ir 9-5, un Keisijs Šmits uzbrukumā neprecīzi. Piezīme Skrastiņam. Skrastiņš vakar arī vairāk izcēlās ar piezīmēm, diemžēl, nekā ar gūtiem punktiem. Bet, nu, ja runā par vakardienas spēli, tad neapšaubāmi divi cilvēki. Pirmām kārtām izcēļami Lainera rindās, tas ir Džamals Brauns un Raimonds Liepnieks. Raimonds Liepnieks, kurš kolosāli meta bumbu grozā, un Džamals Brauns, kurš aizmirsa savas, tā teikt, paša ambīcijas, bet visu savu spēli, visas 48 minūtes pakārtoja tikai komandas interesēm. Un ja to Džamals Brauns var izdarīt, tad, kā teica Raimonds Liepnieks, mūsu komanda nav uzvarām. Nu redzēsim, vai tas izdosies šodien, bet tagad Enārs Bagatskis pabeidza ātro uzbrukumu 11-5. Jā, un to viņš izdarīja pēc kārtējās fenomenālās Valdu Valteru piespēles pār visam laukumam. Arvīds Grigaļēvičs atgūst 2 punktus, 11-7 vadībā Rīgas laiks. Es domāju, ka šī spēle aizritēs tieši tāpat, kā visas iepriekšējās ļoti sasprindzināt, un uzvarētājs noteikti noskaidrosies tikai pēdējā ceturdaļā. Vaicaits ar bumbu. Valters. Vaicaits. Apspēlē Brauna, apspēlē Grigaļēvičs. Un bumba, diemžēl, neiekrīt grozā, atmest šo bumbu, izcīna Džamals Brauns. Liepnieks jau ar bumbu. Jā, protams, ka Lainera komandas lielākais trūkums ir tas, ka viņiem nav tāda kārtīga saspēles vadītāja un šīs funkcijas. Ir jāuzņemās Džamalam Braunam, bet tāpat kā Raimonds Liepnieks gūst 3 punktus, 11-10 vairs tik viena punkta pārsvars Rīgas laikam. Tātad turpinot šo tematu, protams, Lainerim ļoti traucē, ka nav saspēles vadītāja. Un Džamals Brauns ir spiests upurēt sevi zināmā mērā un veikt šīs funkcijas. Bet nu, Keisijs Šmits pārtver bumbu, taču priekšā ir Valdis Valters. Edvards neprecīzi. 11-10, jāspēlē 6 minūtes, 55 sekundes pirmajā ceturdaļā. Džamals Brauns uzbrukumā. Viņa firmas metiens nepadevās. Un ātras pretuzbrukums Otersons Valters. Valda Valtera pirmie 2 punkti šajā spēlē. 13-10 vadībā Rīgas laiks. Kārtī uzbrukumā dodas Lainers, Keisijs Šmits atspēlē Džamalam Braunam. Un es gribētu piebilst mana kolēģa Antolija Krēpanam teiktiem, ka vakardienas spēle, protams, atkal ir jāizceļ arī Keisijs Šmits, kurš bija rezultatīvākais savā komandā. Un tieši viņa rezultatīvitāte lielā mērā nosaka komandas veiksmi vai neveiksmi. Tas var prasīt 2 punkti. Rīgas laika treneris Varas Krūmiņš pieprasa minūtes pārtraukumu, kad rezultāts ir 13-12 par labu viņa vadītāja komandai. Jāspēlē pirmajā ceturdaļā 6 minūtes 22 sekundes. Un kā jau es teicu par vakardienas spēli, tad Keisijs Šmits vakar atkal bija neapturams. Nu, viņš bija neapturams lielā mērā arī tāpēc, ka Džamals Brauns bija ļoti izteikts saspēles vadītājs vakardienas spēlē, un praktiski viņš un Liepnieks lielā mērā kārtoja situācijas Keisijam Šmitam tādas, ka, nu, tādas klases spēlētājs kāds ir Šmits. Un šā amplua spēlētāju tādā līmenī Latvijas basketbolā šobrīd ir maz. Tad nu Keisijs Šmits, protams, arī sameta gandrīz visu, ko varēja samet. Par to, ka šis ir augstas klases basketbolis, par to visu pārliecinājies jau viņa pirmajā reizē, viņa debijas reizē Lēnērs sastāvā. Tagad 13-12 vadībā Rīgas laiks. Joprojām bez maiņām spēlē Rīgas laiks, bez maiņām spēlē arī Lēnērs. Nē, tomēr viena maiņa notikusi. Igors Lūķis ir izgājis laukumā ar 12. Numuru. Lainers sastāvā viņš nomainīja Arvīdu Grigaļēviču. Nu, vai tas nāks pa labu, par sliktu? To grūtīja 3 punkti Valdim Valteram. 3 punkti. 16-12. Nu, ja Rīgas laiks savu spēlējošo vecāko treneri, vienīgo Latvijas basketbola līgā spēlējošo vecāko treneri pratīs izmantot šādā veidā, tad, protams, Lainerim draud milzīgas briesmas. Bet, nu, vispār, Fainārs Zvigzniņš, Lainers vecākais treneris, šodien bija basketbola spēlē, Baltijas līgas basketbola spēlē sievietēm, Arkādija un Viļņas Telerīna. Bija ļoti labā garastāvoklī, ļoti mierīgs.
varbūt ļoti pārliecināts par to, ka galu galā tomēr viņa, skatāties kā gribat, bet tomēr pieredzējušākajai komandai būtu jāuzvar. Nezinu, varbūt bija tāda maska tikai uzlikta trenerim, bet katrā ziņā viņš šajā spēlē bija klāt. Kaut gan ir tās nerakstīts likums pat, ka pirms ļoti izšķirīgas savas spēles ne treneri, ne spēlētāji nedrīkst atrasties zālē, nedrīkst skatīties citu komandu spēles, jo tas patērējot pārāk daudz nervu enerģijas, kas varētu noderēt savā sacensībā. Un jā, šobrīd pirmajā ceturdaļā vēl ir jāspēlē 5 minūtes un 8 sekundes, rezultāts 16-12 Rīgas laika labā. Gribētos teikt pāris vārdus arī par Aināru Bagātski. Vakardienas spēlē viņš guva 41 punktu, taču Rīgas laiks zaudēja. Zaudēja, es domāju, vairāk tāpēc, ka laukumā pārsvarā atradās jaunie spēlētāji un nospēlēt divas spēles vienlīdz augstā līmenī šobrīd 17-18 gadīgiem puišiem tomēr nav pa spēkam. Taču viens no komandas līderiem, kurš šogad ir izveidojis par vienu no komandas līderiem, Kristaps Purnis, gatavojas drīzumā doties laukumā. Kaspars Krastišs, Edvards atbloķē viņu piespēli, Raimonds Lietnieks, Lopesons loķē viņu metienu, Edvards izsit bumbu. Jā, sākās īsta cīņa. Starp citu vakardienas spēlē Daugavas sportmanu tribīnes bija gan drīz vai pārpildītas, un šodien vērojam līdzīgi aini, taču drusku pietrūkst līdz pilnīgam anšlagam. Keisijs Šmits gūst divus punktus, un rezultāts ir 16-14 pa labu Rīgas laikam. Un runājot par Aināru Bagātski, gribētos teikt, ka šajā spēlē, šajā jaunajā komandā, nu pat piezīmes saņem Valdis Valters, šajā jaunajā komandā Rīgas laiks komandā, viņš ir atklājies pavisam savādāk, jo tā ir komanda, kurā viņš spēlēt laukumā lauvas tiesu, respektīvi vismaz 40 minūtes no 48, viņš pavada laukumā, viņš ir viens no komandas līderiem, regulāri tiek izmantots uzbrukumā ļoti aktīvi un ļoti patīkam, ka Aināris Bagātskis ļoti, ļoti labi spēlē aizsardzībā. Džamala Brauna 3 punktu metiens un vadībā ar 17-16 izvirzās Lainers. Bet Rīgas laikā, kā es teicu, 5. Numuru laukumā Kristaps Purnis. Un nu pat viņš kļūdās Džamala Brauna pārķeriņu piespēli. Viņa izrāviens. Un personīgā piezīme Kristapam Purnim, viņš jau pārkāpa noteikumus pret Raimondu Liepnieku. 17-16 vadībā Lainers un jāspēlē 4 minūtes 2 sekundes pirmajā ceturdaļā. Ģērbis arī Kaspars Kambala un droši vien arī viņš tūdaļ nāks laukumā. Vainu Edvarsa vietā, vainu arī būs variants ar diviem centriem. Igors Lūķis 19-16 vadībā Lainers. Droši vien jūs atcerieties pagājušajā gadā, ja Laineram pavisam maz pietrūka līdz iekļūšanai finālā. Pēdējā sekundē Lainers pusfinālā pagājušajā gadā zaudēja un finālā spēlēja bonus ar SVH brocēniem, nevis Lainers ar SVH brocēniem, kā to gandrīz visi paredzēja. Varbūt šogad Lainerim izdosies beidzot iekļūt finālā, nevis beidzot, bet ar otro mēģinājumu iekļūt finālā. Protams, ka pirms domāt par finālu, vispirms ir jāuzvar šajā spēlē, bet pusfinālā Lainerim pretī taču būs SVH brocēni, tā kā jebkurā gadījumā fināls Lainers brocēni nav iespējams. Kaspars Krastiņš aizmeta garām pirmo soda metienu. Otrais ir precīzi 20-16. Pirmo reizi 4 punktu pārsvars šajā spēlē ir Lainers basketbolistiem. Līdz pirmās ceturdaļas beigām ir atlicis mazāk nekā 3,5 minūtes. Jā, kārtīgi uzbrukumu veido Rīgas laiks ar bumbu Aināris Bagātskis. Ļoti tāls 3 punktu metiens precīzi, kādi 8 metri, nu 7,5 noteikti bija līdz grozam. Taču Bagātskis metiens bija precīzi 20-19-1 punktu pārsvars Lainerim Liepnieks Lūķis. Brauns, Brauna metiens, neprecīzi Jonatans Edvards izsīna bumbu un Valters ievada kārtējo savas komandas uzbrukumu Kristaps Purnis. Piespēl Kasparam Kambalam, metiens neprecīzi, taču Kaspars
Kristin Keisijs Šmits izcīna atlicošo bumbu. 20-19 pirmajā ceturtdaļā jāspēlē 2 minūtes 40 sekundes. Viena punkta pārsvars Lainerim Liepnieks ar bumbu. Lūķis, Skrastiņš un piezīme Kristapam Purnim. Piezīmē Purniem, bet šķiet, ka pirms tam Lūķis nospēlē, nu, var teikt tā, uz nostaigāta robežas. Nedaudz pamiņājās ar bombu, taču cim redzot viss bija noteikuma robežās. Un Kaspars Skrastiņš otro reizi pēc kārtas stāsies uz soda metienu līnijas. Šoreiz pirmais metiens viņam ir precīzs. Nu, gļošiņi jūs ziniet, ka Kaspara Skrastiņa māsa Diana Skrastiņa spēlē vienā no labākajiem itāļu klubiem Priolo klubā Enihem. Un šis klubs ir iekļuvis Ronketti kausa izcīņas pusfinālā. Nu, pat personīgo piezīmi saņem Keisijs Šmits. Tā viņam pirmā piezīme. Un spēlētāja Maiņa Lainera sastāvā Atis Niedra nomaina Kasparu Skrastiņu. Atis Niedra šajā ceturtdaļfināla spēļu sērijā ar Rīgas laiku pagaidām nevienā mačā nav tā pa īstam izcēlies. Piezīme Igoram Lūķim. Piezīme pret Kasparu Kambalu. Spriežot pēc publikas reakcijas, tad lielākā daļa no šiem skatītājiem, kas gandrīz ir pilnīgi aizpildījuši visas vietas Daugavas sporta namā, ir Rīgas laika pusē. Nu, tas ir saprotams. Jauni puiši, jauna komanda. Jo tomēr, atskaitot Bagatski, Valteru un Vaitsēdu, šobrīd laukumā ir 77. Gadā dzimušie basketbolisti, bet trešajā abu komandas spēlē. Kad uzvarēja Rīgas laiks, vienu brīdi laukumā bija viens Edvards un četri 77. Gadā dzimušie basketbolisti. Un ar šādu virknēm, ar šādu sastāvu Rīgas laiks tomēr uzvarēja Laineri. Tā kā tā pirmām kārtām mums ir nākotnes komanda, un ja vēl šī nākotnes komanda tagad tiks pusfinālā, nu tad cepuri nos šīs komandas priekšā. Rīgas laiks dodas pretuzbrukumā, teicam Valteru piespēlu, Vaicētis kļūdās. Purnis mēģina izspēlēt ārā, nu es domāju, neapšaubāms noteikuma pārkāpums no Lūķa puses, kur tiesneši nefiksē. Taču Džamals Brauns neprecīzi skārtēja Laineru uzbrukumā un Valters ievada kārtēja savas komandas uzbrukuma Bagātskis. Purnis, 3 punktu metiens, pretīzi, 23-21, atkal vadībā Rīgas laiks jāspēlē pusotra minūte līdz pirmās ceturtdaļas beigām, 2 punktu pasas Rīgas laikam. Keisijs Šmits apspēlē Bagatski, noteikums pārkāp Kaspars Kambala. Divi soda metieni Keisijs Šmita izpildījumā, šobrīd Šmita kontā ir 5 punkti. Priekš ceturtdaļas, tā kā pamaz šādam snaiperim kā Keisijam Šmitam, jo mēs zinām, ka, lai Laineris vinētu, Šmitam ir jāgūst nu vismaz 30 punktu pa spēli. Pretējā gadījumā Lainerim ir maz izredzes uzvarēt. Nu, Braunam tādā gadījumā jāpiebalsā vismaz vēl ar tik pat punktiem. Jā. Pirmais Keisijs Šmita metiens precīzs 23-22, viena punkta pārsvars Rīgas laikam, jāspēlē 1 minūte 25 sekundes pirmajā ceturtdaļā, jeb pirmajā kvarterā, ja vēlaties. Arī otrais Keisijs Šmita metiens precīzs 23-23, kārtu uzbrukumu ievada Valdis Valters. Teicam piespēlē Kasparam Kambalam un divi punkti. Kaspars Kambala gūs divus punktus, 25-23, atkal vadībā Rīgas laiks. Džamals Brauns ar bumbu, Atis Niedra, Brauns, Liepnieks, Keisijs Šmits. Aizrit pirmās ceturtdaļas pēdējā minūte. Liepnieks, vēl 12 sekundes ar bumbu Lainerim. Atis Niedra, piezīme Bagātskim, Ainārs Poga. Fiksē noteikumu pārkāpumu no Aināra Bagātska puses. Tāpēc citu runājot par tiesnešiem, tad pēdējās, skaitot šīs dienas spēle, pēdējās trīs spēles, Lainers un Rīgas laiks, apkalpo trīs tiesneši, tas ir Ainārs Poga, Agnis Pērkons un Ēriks Vasars no Valmieras. Pirmais Šmita metiens ir precīzs, 25-24, vienu punktu pārsvars Rīgas laikam.
Un arī otrais metiens ir precīzi 25-25. Un runājot patiesi, šiem atklāt sakot, brīžiem visvairāk apjūtas izskatās tieši Ainārs Poga FIBA kategorijas tiesnesis. Un pērkons vasar, katrā ziņā spēles aizbijuši daudz drošāk. Donalds Vaicaits, neprecīzs metiens, taču Edvards izrauj bumbiņam no rokām. Nu, atklāts noteikumu pārkāpums, atklāts, taču tiesnesis nefiksē to. Atklāt sakot, es arī šajā brīdī nesaprotu. Un tas atkal Ainārs Poga, ne? Jā, nu tur tomā bija Poga. Tad acīm redzot, viss ir skaidrs. Viņš vai nu neredzēja, vai nu, es nezinu. Atklāts sitiens par rokām Edvardsam metiena brīdī. Un tiesnesis Poga rāda, ka nekas nav noticis. Jāspēlē vēl 11 sekundes. 25-25. Browns, Šmids. Divi punkti. Jāspēlē 4,8 sekundes. 27-25 vadībā Lainers. Valdim Valteram nevajadzētu ielaisties īpašās sarunās ar tiesnesi Pogu. Einu sazini, varbūt viņš pavisam ļoti sadusmojas un iedod tehnisko piezīmi. Nu, bet tā ir Valteru normas tehniskās piezīmes. Jā, tas gan. Un varbūt, ka tas pat nāktu pa labu. Tāpat kā trešajā spēlē starp šīm komandām, kad Valters Vācavs dabūja tehnisko piezīmi un Rīgas laiks arī vinnēja. Tajā spēlē arī Ainārs Bagātskis vēl pamanījās dabūja tehnisko piezīmi. Bet šobrīd minūtes pārtraukums. Pirmajā ceturtdaļā jāspēlē 4,8 sekundes. 27-25 vadībā Lainers. Es tikai, Ralf, ļoti ceru, ka tiesnesis Poga uz mums nebūs tik šausmīgi dusmīgs kā viens cits tiesnesis. Es negribu minēt uzvārdu, kurš līdz šeit dienā ar mani nerunā un pat nesveicinās. Jo... Nu, šobrīd Jonatans Edvards saņem tehnisko piezīmi. Jā, es domāju, ka spēle beigsies ar nemazākiem asumiem kā pagājušā gada pusfināli. Un atklāt sakot, tikai tiesnesis Poga visvairāk pie tā viss arī ir vainīgs. Jo tik nekonsekventa rīcība tādās spēles situācijās. Un, nu, principā var jau saprast spēlētājs, kas ir uzvilkta līdz pēdējiem šādā mačā. Un plus pie visu vēl neredzēt viens komandas pārkāpums, redzēt otrs komandas pārkāpums un sodīt vēl ar tehnisko piezīmi. Nu, tagad jau arī varēja iedot tehnisko piezīmi par šo žestu, ja ļoti būtu gribējies. ...29-25 vadībā Lainers. Jā! No certa līdz būs trīs punkti. Jūs redzat sajūs un tribīnēs, tā nav aprakstāma. Tā ir fantastika. To var, man liekas, tikai klausies šādā brīdī. Un es domāju, ka beigās arī izteica visu pēc Aināram Pogam, ko viņš domā šajā sakā. Lūk ir atkārtājums. Lūk šis savalda Valtera meties. Vēl kāds 4 metri līdz centra centri. Vismaz 4 metri līdz centram. Un precīzi, 29-28, viena punkta pārcās Lainerim. Tribīnes joprojām ir sajūsmā. Es ceru, ka šis Valda Valtera meties atveicinās tiesnesi Pogu. Vismaz nomierinās viņu kaut nedaudz. Jā, nu mums parasti žurnālistiem daudz teik pārmest par to, ka mēs kritizējam šeit tiesnešu darbību. Jā, Ralf, atvainojies, es tev pārtraukšu. Ralf, atvainojies, bet mēs nekād neesam kritizējuši šā mača otro tiesnesi pērkonu. Nezinu, kāpēc. Nu, es arī brīnos, kāpēc tas tā notiek. Jūs dzirdat, tribīnes joprojām aplaudē. Jā, tas ir LBL, tas ir basketbols, tas ir Latvijas basketbols un ir par ko priecāties. Ir sajūsmas vērti brīži un es domāju, ir jāpriecāties par to, ka tāds spēlētājs kā Valdis Valters joprojām ir laukumā. No tādas distances gūt grozu, tas ir nu, NBA līmenis, es domāju. Un es šobrīd tikai atceros to, ka notika SVH Brocēni un Benetton spēle Rīgā, un tad no tribīnēm bļāva ņemiet Valteru, un jūs vinēsiet, ko gribat Eiropā. Jā, patiešām pietrūkst mums šādi saspēles vadītājs, šādu piespēļu un metienu meistaru. Nu, bet mēs jau nevaram vēlēties, lai mums ik pa 5-10 gadiem dzimtu tāds ekstra klases basketbolists, kāds ir Valters. Saspēles vadītāja problēma, tā ir problēma vairāk vai mazāk gandrīz visās basketbola valstīs, bet basketbola lielvalstīs, tādās kā Itālija, kā Spānija. Un šobrīd Latvijā patiešām bez Valda Valtera vēl tikai laikam Roberts Štelmachers būtu minams kā Eiropas klases saspēles vadītājs, bet vispār ir vai nu piespiedu saspēles vadītāji,
kas šajā postenī ir ielikt tikai tāpēc, ka komandā vairs tur nav ko likt, tā kā, piemēram, šodien lainerī ar šiem funkcijām pārsvarā nodarbojas Džamals Brauns, kura stiprā puse ir ne jau saspēles vadīšana. Tāpat arī citās komandās ir līdzīgas problēmas, tai pašā metropolē, piemēram, Igors Miglnieks. Viņš ir ļoti labs aizsargs, viņš ir ļoti labs basketbolists, bet viņš tomēr nav izteikts saspēles vadītājs. Un arī tā ir metropoles problēma. Rīgas laikam, ja nav laukumā Valdis Valters, arī tad ir sarežģīti. Jā, ir Otersons, ir Pogiņš, bet nav. Tomēr tas nav tas. Nav tas. Nu tad otrā, ceturtdaļa 29-28 vadībā. Lainers, Edvards un Niedra bumbu gan izsienīja Edvards, bet tā tomēr palika Lainers komandai. Džamals Brauns neprecīs trīs punktu metiens. Valters. Valters kļūdās un pats labo arī savu kļūdu. Sots Keisiem Šmitam. Tradicionāls Valters sots. Tas ir jau no PSS čempionāta laikiem, kā jūs atcerēties, ka Valters vienkārši māņu kustību paceļ augšā savu sedzēju un pats palec apakšā, bet nedod sodu tiesnešiem, nav tiesību šādā situācijā, kaut gan apzināti uz to spēlē uzbrūkošais spēlētājs. Un Valds Valters izpildīs divus sodu metienus. Viņa pirmais metiens ir precīzs, rezultāts neizšķirts 29-29, bet Valtera kontā šobrīd jau 9 punkti un viņš ir rezultatīvākais savā komandā. 10 punkti Valtera kontā. 30-29 un trešais metiens. Tiesnešs fikšējis, ka Valters ir uzbrucis aiz 3 punktu līnijas. Arī trešais ir precīzs, 31-29 vadībā Rīgas laiks un 11 punkti Valteram. Lainers komandā pagaidām ar 13 punktiem, rezultatīvākais Šmits pārējie nav guvuši vairāk pa 5-5 punktu Raimonda Liepnieka kontā. Uzbruk Lainers Džamals Brauns. Jā, vaicēts ļoti cītīgi sakot Džamalam, taču šobrīd Džamals 2 punktu metiens ir precīzs. Viņa kontā 5 punkti šobrīd, 31-31 Ainārs Bagatskis ar bumbu. Ainars šodien pagaidām ir gūst 7 punktus, bet 3 punktus metiens Bagatskis izpildījumā. 10 punktu viņa kontā un 34-31 vadībā Rīgas laiks. Vakardienas spēlē vienu brīdi Lainers pārsvars bija 19 punkti. Arvīds Grigaļāviņš gūst 2 punktus, 33-34. Bet tad vienu brīdi tikai 6 punkti, un ja Pogiņš būtu trāpījis savu trešo pēc kārtas trīspunktnieku, Eina sazina, kā būtu beigusies vakardienas spēle. Es atvainojos, Antal, es tev pielabošu Purnis, ja būtu trāpījis. Purnis, ja būtu trāpījis savu trešo pēc kārtas trīspunktnieku. Jā, bet nu pat Valter trīspunktu metiens bija neprecīzs. Jāspēlē vēl 10 minūtes 20 sekundes. Arī Niedas trīspunktu metiens neprecīzs. Taču bumba Lainerim Liepnieks jāspēlē 10 minūtes un 10 sekundes, 34-33 vadībā Rīgas laiks, 1 punktu pārsvars ar bumbu Džamals Brauns. Liepnieks vēl 15 sekundes ar bumba Lainerim Brauns. Droši vien būs iespēles zem grozi. Jā, bet Edvards pārtver šo bumbu un vaicēts dodas pretuzbrukumā. Otersons. Vakar Otersons ļoti sekmīgi sāka spēli ar diviem pēc kārtas precīziem trīspunktu metieniem. Nu šodien Otersons ar šādu rezultatīvitāti, ne tu ar šādu rezultatīvitāti, diemžēl, Rīgas laikam diemžēl, neizceļas. Brauns. Niedra. Keisijs Šmits. Neprecīzi Raivo Otersons izsīna bumbu, Valdis Valters noskriec. Jā, diemžēl. Es piekrītu tiesnesim Pērkonam, viņš fiksē ļoti pareizi noskrietu. Un šobrīd nav nekādas vajadzības Valteram aizrādīt tiesnesim Pērkonam. Jā, nu acīm redzams bija noskriets, kā tad. Starp citu, kamēr nelielai pauzīte pārtraukumā, sporta līdzutē varētu palikt pie televizoru ekrāniem, jo jūsu uzmanībai būs žurnālista Māra Rīmeņa sarunā ar Latvijas izlases vecāko treneri ritenibraukšanā Igo Japiņu. Ir sākusies lielā ritenibraukšanas sezonā un Keisijs Šmits 2 punkti, 3-5, 3-4 vadībā Lainers. Un kur no kur, bet ritenibraukšanā
šosejā Latvijā. Valdis Valter. Trīs punkti. Kur no kur, bet ritembraukšanā šosejā Latvijā šobrīd ir Eiropas lielvalsts. Tā ka pārtraukumā, lielajā pārtraukumā jūs uzmanībai būs Māra Rīmeņa saruna ar Igo Japiņu. Grigaļevič. Rezultāts 37-37, jāspēlē 8 ar pus minūtes Arvids Grigaļevič no pat dotos punkts. Un lai nesisim bumzam savu grozu, bet es redzu, ka Ainās Zvigzdiņš gatavo spēlētāju mainu. Kaspars Nagliņš ir 14 numuru gatavojas doties laukumā. Un cik es noprotu, viņš nomainīs Keisiju Šmitu, ar kuru darbību aizsardzībā nav apmierināts Ainās Zvigzdiņš, bet tu pat kā Raimonds Liepnieks 3 punkti. Un 3 punkti pārsas Lainerim 40-37. Ainās Bagātskis Zvigzdiņš nav apmierināts ar to, ka Keisijs Šmits nu nekādi netiek galā ar Valdi Valteru. Šobrīd piezīme Liepniekam, gros netiek skaitīts, bumba Rīgas laikam. Jā, un tā kā es paredzēju, Keisiju Šmitu nomaina Kaspars Nagliņš ar 14. Numuru. Valds Valters ievadīs bumbu spēlē no gala līnijas. Un maiņa gatavojas arī Rīgas laikā. Gotas Lukševics gatavojas doties laukumā. Bagātskis, divi punkti. Bagātskis kontā 12 punkti, 40-39. Viena punkta pārsvars Lainerim, kad otrajā ceturtdaļā jāspēlē vēl 7 minūtes 40 sekundes. Tātad 7 minūtes 40 sekundes līdz lielajam pārtraukumam. Viena punkta pārsvars Lainerim. Nagliņš, Brauns. Nesekmīgs Brauns 3 punktu metiens. Trešais pēc kārtas neprecīzi Brauna 3 punktu metiens. Bagātskis teicam nomāna pretinieku. Un, ja es nemaldos, Grigaļevič saņem personīgo piezīmi. 7 minūtes 21 sekundes līdz beigām. Mainās Bagātskis uz soda metienu līnijas. Nevis līdz beigām, bet uz lieliem pārtraukumam atvainojot. 40-39, 1 punktu pārsās Lainerim. Bet Rīgas laikā Kaspar Kambalu ar 11 numuru nomaina Guntis Lukševics ar 14 numuru. Un tā uz soda metienu līnijas Ainās Bagātskis, kuru jūs redzat savos televīzijas ekrānos. Pirmais metiens ir precīzs. 40-40. Un arī otrais ir precīzs. 41-40 ar 1 punktu pārsvaru vadībā Rīgas laiks. Un Bagātskis un Valters savas komandas labā katrs ir gūši pat 14 punktiem. Bet Džamals Brauns uzsāk kārtējo Lainers uzbrukumu. Grigaļevič pret viņu Edvards pret Braunu un Bagātskis. Brauns izspēlē Nagliņam. Nagliņš, man liekas, nedaudz baidās mest Grigaļeviča bumbu. Precīzi divi punkti. Jā, lai nu tāpat Grigaļevič visā šajā spēlēs ar Rīgas laiku ir neapšaubām viens no labākajiem spēlētājiem Lainers rindās. Viņš var savākt 6 piezīmes un atstāt laukumu pirms laika, bet tomēr no Grigaļeviča sniegumu Lainerī šobrīd ir ļoti daudz, kas atkarīgs 18. Numurs. Lainers komandā Arvids Grigaļevič, kurš pagājušā sezonā vēl spēlēja Lielupē. Tagad ir Lainerī un Lainers, protams, kā šā spēlētāja uzaicināšana ir tikai ieguvis. Lūk, arī tagad Grigaļevič gandrīz guva divus punktus, bet viņš izkārtoja visu, lai divus punktus plus tiesības izpildīt vienu sodamietienu gūtu Kaspars Skrasti. Ir 6 minūtes un 22 sekundes atteikušas līdz lielajam pārtraukumam līdz otrās ceturtdaļas beigām, plus 3 punkti Lainerim 44-41. Un nesekmīgi uzbruka grozam Jonatans Edvards, un Laineriešu veido savu kārtējo pretuzbrukumu Keisijs Šmits pret viņu Valdis Valters. Džamals Brauns atkal uzņemas playmaker lomu, sastāvs vadītāju lomu. Grigaļevič. Brauns. Nagliņš. Brauns. Grigaļevič. Un atkal piezīmi Guntim Lukševicam.
Atkal piezīme Guntim Lukševicam. Otrā piezīme tev viņam ir. Vispār vakardienas spēlē Rīgas laiks ļoti sekmīgi vairākas reizes pielietoja presingu. Ārkārtīgi nežēlīgi, ārkārtīgi asu presingu, sākot jau no pretinieka grozna tūma. Un pat reizes trīs pēc kārtas pārtvēra pretinieku piespēles. Es domāju, ka arī šīs dienas spēlē kaut kas tam līdzīgs būs redzams. Gan jau, ka vismaz dažās epizodēs mēs kaut ko tādu redzēsim, jo ne jau nu tikai pozicionālā spēlē Rīgas laiks grib apspēlēt. Edvards, divi punkti, 44-43 vadībā, vēl Lainers. Nu, grūti pateikt, Anatolij, vai tā viss notiks, jo tomēr, ja ilgstošu laiku laukumā būs gan Valters, gan Bagātskis, nu, tād nebūs. Gan Vaicaits, kurš ir nu pat atguvies no savainojuma, gan Edvards, kuri mēģina spēlēt par 48 minūtēm, Grigaļevs, kurš punktus. Tad šaubos, vai pietiks spēka arī presingam, vai riskēs Rīgas laiks pielietot šo presingu. Donalds Vaicaits, 3 punkti, rezultāts neizšķirts. 46-46, jāspēlē 4 minūtes, 40 sekundes. Otrajā ceturdaļā Džamals Brauns uzsāk kārtējosos komandas uzbrukumu. Bagātskis teicam aizsardzībā pārtver piespēli, kas tik atrasēt Keisiem Šmitam. Nagliņša bumbu, Šmits. Atkal Bagātskis. Nu, vienkārši teicam, Ainēs Bagātskis darbojas aizsardzībā. Pats interesantākais tas, ka tieši visu pēdējo laiku Bagātskim tika pārmesti, viņi neprasma darboties aizsardzībā, bet kā viņš šobrīd darbojas aizsardzībā tieši Rīgas laiks komandas rindās, tas ir vienkārši pārsteidzoši. Protams, daudz var pateikt, ka tas nav Eiropas līmenis, tie nav Eiro kausi, kuri daudz nopietnāk jāspēlē, taču Keisijs Šmits, nu viņš met no metriem 9, nezinu, kāpēc šobrīd tas bija avantūras smetiens, un neprecīzi. Un poga dot piespēlu Valteram. Nu, šodien bez labākajiem basketbolistiem, protams, ļoti spilgt izceļas arī tiesnesis Spoga. Es nezinu, varbūt, ka savādāk viņš sev neprot parādīt. Lūk, bet... jūs atkārtojumā redzējāt pārkāpumu no Valtera puses. Jā, nu jā, droši vien. Tiesnesis domāja, ka tas ir pārkāpums. Ļoti oriģināls noteikuma traktējums katrā ziņā no tiesnesis Spogas puses. Nu, lai nu tas paliek galu galā uz viņu sirdsapziņas, viņš viņam svil pa mutē, viņš labāk zina, ko viņš dara. Pats interesantākais, ka vakar, o, beidzot, piezīme saņem arī Džamals Brauns. Kaut gan ļoti apšaubāmā situācijā, piezīme Džamalam Braunam, kaut gan, manuprāt, nekādā gadījumā tur piezīme nevarēja būt. Nu, bet vakar apmēram trīs tāds piezīmes tika iedotas Rīgas laikam, piekam viss pret vienu spēlētāju, tad, kad zem pretinieka palīda apakšā Atis Niedra. Nebūtu ne vājākais līgas, nebūtu ne fiziski vājākais līgas basketbolis, un kad Kristaps Purvis lecienā nedaudz pieskārās Atim Niedram, tad nu, brīžiem vienkārši palika smieklīgi, kad poga fiksējušos noteikumu pārkāpumus. Taču spēle turpinās, un cerēsim, ka tiesneši nebūs galvenie. Nebūs galvenajās lomās šajā spēlē. 48-46 vadībā Lainers. Jāspēlē 3 minūtes, 36 sekundes otrajā ceturdaļā. Bumba Rīgas laikam. Tehniskā piezīme. Jā, šis tikai šobrīd saprot, tad tehnisko piezīme saņēma. Atsim redzot Braunam. Nē, Ainās Zvigzdiņš saņem tehnisko piezīme. Nu, lūk, Pērkons atspēkoja. Logas varoņu darbus. Šobrīd spēle atkal ir ievirzīsies savā ritmā. Jā, patiešām tas ir tā diezgan dīvaini vērot, kad viens tiesnesis Pērkons, kuru praktiski nemana. Un tas tiesnesim ir viss lielākais atzinums, ja viņu nemana, tas ir Pērkons. Patiešām cepur nost, kā viņš vada šo spēli. Un tajā pašā laikā pārī ielīgts vien cits tiesnesis, kurš es nezinu. Vai nu. Es saprotu, ka šim tiesnesim ir tomēr salīdzinoši maza pieredze. Bet tad patiešām nevar ielikt viss labāko tiesnešu pāri uz šādu spēli. Bet tajā pašā laikā pogam ir FIBA kategorija. Abus metienus Bagātskis realizē abus soda metienus un bumba Rīgas laikam. Jāspēlē 3 minūtes 36 sekundes. Rezultāts neizšķirts.
Valters ievada kārtēju uzbrukumu. Whitesides. Valters. Neprecīzi piespēli, Grigaļevičs pārtrauc šo piespēli. Džamals Brauns ar bombu. Jā, Grigaļevičs gan gūst punktus, gan arī pārtver piespēles. Patiešām, kā jau teicat, Grigaļevičs Lainers komandā šajā spēļu sērijā Rīgas laiku, un neapšaubām ir viens no vērtīgākajiem spēlētājiem. Pirmie viņi divi punkti šajā spēlē, un Lainers vadībā 50-48. Kaspars Kambal nespēja apkalēt Grigaļeviču, un bumba Lainerim atkal. Džamals Brauns ar bumbu. Atliek tikai piekrist Anatolija teiktiem, patiešām Grigaļevičs ļoti labs šajā sērijā. Nu, Lukas viņa arī pārslavēja neprecīzs metiens no tīra labas situācijas. 2,5 minūtes jāspēlē uz zēlēm pārtraukumā. 2 punkti pa labu Lainerim, 50-48. Valters Bagatskis no manas krastiņu. Precīzi 50-50. Bagatskis jau ir guvis 18 punktus savas komandas labā, 50-50. Tas ir vairāk nekā trešdaļa spēlētajā laikā. Cimdiņš tu daļu laikam dosies laukumā Rīgas laika sastāvā. Valdim Valteram sots. Nu šoreiz sots. Jā, šoreiz sots pret Kasparu Skrastiņu. Nu, varam pateikt tāpat, ka sots bija ļoti minimāls. Tiesneši parasti fiksē šādus sots, jo tikko spēlētājs iet uz metienu, tad tā jau ir, kā saka, NBA svēta lieta. Kamēr cīņa notiek apakšā, kamēr bumba nav pacelta virs vidukļa, tikmēr var nefiksēt daudz noteikumu pārkāpumus. Bet metiens ir svēta lieta basketbolā. Jā, nu šoreiz, protams, mēs šabām Aldis Valters pārkāpu noteikumus, un tāpēc arī šie divi soda metieni Kaspara Skrasiņa izpildījumā, un abi šie metieni ir precīzi 52-50 atkal vadībā Lainers. Un jāspēlē minūte 55 sekundes. Agars Cimdiņš 13. Numuru parādies laukumā. Bagātska 3 punktu metiens precīzi! 53-52 vadībā Rīgas laiks, minūte 40. Ainār Bagats kontā 21 punkts. Labākais Lainerim Keisijs Šmits 15 punkti. Un starp citu, Keisijs Šmits joprojām sēž uz rezervistu sola. Jā, nu, Ats Niedra kļūdījās. Pavisam nesaprotam piespēli viņš izdarīja. Un bumba atkal Rīgas laikam. Valdis Valters, Donalds Vaicaits. Neprecīzi 3 punktu metiens. Cimdīs cīnās pa bumbu un saņem personīgo piezīmi. Tur bija tāda cīņa par bumbu, ka personīgā piezīme varēja saņemt. Es nesaprotu, kāpēc jādod piezīme tādā situācijā, kad divi spēlētāji cīnās par bumbu. Nu, lai viņi cīnās par to bumbu. Galagolā tas ir basketbols, tā nav dambreta. Un tā uz sodmetiena līnijas Igors Lūķis jāspēlē 1 minūte 20 sekundes līdz 2. ceturtais beigām. 53-52, 1 punktu pasas Rīgas laikam pagaidām. Un pagaidām jau projām 1 punktu pasas Rīgas laikam, jo pirmais Igora Lūķa metiens nebija precīzs. Otrais metiens. Paskatīsimies, vai tas būs sekmīgs. Otrais metiens ir precīzs. 53-53. Jāspēlē 1 minūte un 15 sekundes. Donalds Vaicaits uzsāk kārtīju uzbrukumu. Bagatskis. Vaicaits. Bagatskis. Donalds Vaicaits atkal bumbu. Valters. Bagatskis. Piezīme Aināram Bagatskim. Piezīme uzbrukumā Aināram Bagatskim. Jā, nu, cik piezīme šajā ceturtajā fināla spēlēs ir sasvilpas Rīgas laikam uzbrukumā, tik viņi laikam pa visu sezonu nav sapelnījuši uzbrukumā. Bet 53-53 jāspēlē 50 sekundes un bumba Lainerim. Skrastiņš, Brauns. Kambala atbloķē Brauna metienu, taču piezīme tiek piešķirta, ja es nemaldos, Agrim Cimdiņam. Cimdiņam, jā. Kambala nospēlē ļoti tīri, bet Cimdiņš diemžēl noteikumus, Rīgas laikam diemžēl noteikumus pārkāpa, un Džamals Brauns izpildīs divus soda metienus. Pirmais garāks ar citu vakar bija.
unikāls gadījums, manuprāt, Džemāls Brauns aizmeta garām četrus pēc kārtas soda metienus. Kaut ko tādu, kamēr Džemāls spēlē Latvijā. Es nu, vēl nebiju redzējis. Vēl divus aizmeta garām. Kaut ko tādu es patiešām nebiju redzējis, kā redzēju vakar. Četri pēc kārtas soda metienu un visi garām Džemāla Brauna izpildībā. Un šodien viņam ir iespējas atkārtot savu rekordu. Divus jau viņš ir kļūties. Donalds Vaicets teicam pieskot kārtas. Divi punkti. Jā, Vaicets nospēlē šobrīd. Šobrīd, kā īsts saspēles vadītājs teicami, izdarīja visu priekš tā, lai viņa komandas biedrs gūtu divus punktus. Un jāspēlē 20 sekundes, 55, 53, divu punktu pārsvars Rīgas laikam. Laidens spēlēs līdz galam, un es domāju, ka spēlēs pats Džemāls Brauns šo pēdējo noti, ja vēlaties šajā ceturtdaļā. Džemāls Brauns piespēl Atim Niedram, 3 punktu vidē, precīzi Atis Niedra būs. Vaicēs met no centra, šoreiz neprecīzi. Un tā, nevar jau visu laiku mēs no centra precīzi. Jā, un tā liela... Citādi nevar būt tāds rezultāts, un citādi nevar būt arī komandas izaugs. Nu, pilnīgi pareizi. Tā ir tā savukārt profesionālā attieksme, par kuru mēs ikdienā ik uz soļa gan drīz vai tik daudz runājam, bet, diemžēl, nevienmēr mums šī attieksme piemīt. Tas ir ne tikai par sportu. Mas viņus iepriecinās. Nu, pagaidām, mazu gabaliņu priekšā uzvarai ir Liners. Jā, un tā, kā teica Antolijs, nedaudz priekšgāja Liners, 56-55. Un pirmajās divās ceturtdaļās Liners komandā. Keisijs Šmits 15 punkti, Arvīts Migļāvičs 10, Liepnieks un Skratiņš pa 8, Brauns 7, Niedra 5, Lūķis 3. Rīgas laikam Bagatskis 21, Valters 14, Edvards 7, Vaicēts Kambala pa 5 un Pūrnis 3. Bumba Rīgas laikam. Rīgas laiks sakojuši sastāv 15, Bagatskis 10, Valters 21. Vaicēts 18, Edvards 13, Cimdiņš. Edvards 2 punkti. Un savukārt Lainerim 13, Brauns 7, Liepnieks 18, Grigaļāvičs 11, Skrastiņš 10, Šmits. Rezultāts 57-56 par labu Rīgas laikam. Uzbrukumā Skrastiņš neprecīzi piespēl, taču Brauns izcīna bumbu. Vaicēts izcīna atlicušo bumbu un Valters uzsāk kārtu Rīgas laiku uzbrukumu. Bagatskis. Cimdiņš. Valters. Bagatskis saim teicam, Valters piespēl būs cīnas un pret viņu vēl Kaspars Skrastiņš, ja nemaldos pārkārtas noteikumus. Jā, un Ainārs Bagatskis izpildīs vēl vienu soda metienu. 59-56. Un Ainara Bagatskis kontā jau 23 punkti. Mums tas ir vairāk nekā skaidrs jau, ka arī šodien Ainārs Bagatskis diez zin vai atstās laukumu negūdams 40 punktus. Protams, ja nesakarās piezīmju normu. Un šobrīd viņam jau ir 4 piezīmes. Jā, viņš jau ir pie tās bīstamās. Keisijs Šmits 3 punkti. Tik līdz atstāja brīvu Keisiju Šmitu tā 3 punkti kā bankā. Edvards. Neprecīzi piespēl, Keisijs Šmits pārķer šo piespēl, kas bija adresēt Valdim Valterim. Džemāls Brauns dodas uzbrukumā. 2 punkti, Džemāls Brauns. Un atkal vadībā Liners 61-60. Tikko bija mīnus 4, tagad plus 1. Divreiz Rīgas laiks sasteidz uzbrukumu. Un ļoti labi nospēlē uzbrukumā Keisijs Šmits un Džemāls Brauns. Nu, neapšaubām nosteigāts. Tur, nu, Edvards var nebrīnīties. Tā, nu, tas šajā situācijā bija. Bumbu ievada Raimonds Liepnieks, Džemāls Brauns. Nu, pagaidām, tādā, neteiksim, ka ēnā, bet tādā pusēnā ir Raimonds Liepnieks. Es no labākajiem vakardienas spēles dalībniekiem. 8 punktus, viņš pagaidām tikai govis. Nu, lūk, tikko es viņu pieminēju, tā 3 punkti iekšā. Donalds Vaicēts atbild ar to pašu. Tomēr pēdējā brīdī nedaudz uzkāpa uz tās dzeltenās līnijas Donalds Vaicēts. Cimdiņam piezīmē. Cimdiņam
Trešajā ceturtdaļā jāspēlē vēl 9 minūtes, 44 sekundes, 64-62 vadībā Liners un uz sodametienu līnijas Jamals Browns. Jā, es domāju, ka mūsu prognozes piepildīsies un spēle punkts punktā droši vien, ka ritēs līdz pašām beigām. Un tas nozīmē, ka beigas būs ļoti saspringtas un intriģējošas. Bet neatkarīgi no tā, kādas būs šīs beigas jau vakar. Raimans Laipnieks apsolīja interviju Rīgas balsī, Rīgas balsu sporta klubam. Tā ka vai no pirmdien, vai no otrdien jūs šo interviju noteikti klasīsiet, neatkarīgi no tā, kā šodien nospēlēs Liners. Jā, un kā jūs zinat, šodien televīzijā esam mēs ar Antoli Kreipānu, tātad Antoli Kreipāns ir Alvs Zeids, Rīgas balsu sporta klubs, bet nu pat kā pret Ainaru Bagatski tika pārkārt noteikumi, ne, atvainojot pret Agri Cimdiņu. Un Agris Cimdiņš uz sodamietēm līnijas 66-62, 4 punktu pārsvars Lainerim. Agris Cimdiņš pirmais metiens precīzs, un tas viņa pirmais punkts šīsdienas spēlēs. Tāpēc Agris Cimdiņš ļoti veiksmīgi nospēlēja trešo spēli, kad Rīgas laiks izcīnīja uzvara 124-113. Tieši pateicoties viņa sekmīgai spēlei, lielā mērā toreiz Rīgas laiks uzvarēja, jo tieši spēles nogalē trešajā un ceturtajā ceturtdaļā viņš parādīja visu, uz ko ir spējīgs. Veiksmīgs 3 punktu metiens, 2 sekmīgi caurgājieni, veiksmīgs cīņa par atlicušām bumbām un precīzi sodametieni. Bet lūk, Kaspars Krastiņš, 2 punkti. O jā, Kaspars Krastiņš šķiet pirmo reizi tik drosmīgi un tik labi nospēlēja šajā mačā. Patiešām perspektīvas talantīgas basketbolists, bet es nezinu kāpēc. Bet kā nevar, tā nevar atraisīties, kā nevar, tā nevar parādīt savas spējas basketbola laukumā. Ainārs Bagatskis, 2 punkti. 68-65 vadībā Liners. Keisijs Šmits uzbrukumā apspēlē Cimdiņu. Un gūst kārtējos 2 punktus. 20 punkti Keisijs Šmita kontā, 70-65. 5 punkti pārsēs Linerim. Kā var redzēt, tad arī šodien ne Jamals Browns, ne Keisijs Šmits īpaši neaizraujas ar sevis izcelšanu, ar tādu individuālu spēli, ar spēli, kas virzīt uz to, lai pašam būt pēc iespējas vairāk punktu, bet darbojas, cik mums tas iespējams, maksimāli komandas interesēs. Un pagaidām tas Rīgas laikam, es atvienu, pagaidām tas Linerim nāk tikai un vienīgi par labu. Tas nevar nākt par labu, jo rezultāts ir 70-65 vadībā Liners. Jā, un jāatzīmē, ka nestoties visu, Šmits un Browns ir rezultatīvākie savā komandā. 20 punktu Kiesiem Šmitam, 11 Jamalam Braunam. Bagātskis kārtēja uzbrukumā. Bet pirms tam atlicošo bumbu ļoti tādā asā divcīņā dabūja tieši Cimdiņš. Un tagad arī Cimdiņš dabū atlicošo bumbu un ierēda to grozā. 70-67, 3 punktu vārsās Linerim, kad 3. ceturtdaļā jāspēlē 8 minūtes. Brauna metiens neprecīzs. Taču viņš ir pats īstīja nebūtušo bumbu, kaut gan es uzskatu, ka viņš atgrūda Ainaru Bagatski. Taču 2 punkti tiesneš nefiksē noteikumu pārkāpumu, 72-67, Valdis Valters. 2 punkti skaitā, Valdis Valters, 16 punkti viņa kontā. Un piezīme Keisijam Šmitam. 72-69. Vadībā Liners, bet viens sodametiens jāizpilda Valdim Valterim. Raimonda Liepnieka nomaina Atis Niedra ar 9. Numuru. Viņš ir laukumā. Atis Niedra ir, var tā teikt, trenera Aņāra Zivzdiņa klusā cerība, bet cerība, kas kā neatklājas, tā arī neatklājas. Pagaidām nevienā no 5 ceturtdaļfināla mačiem ar Rīgas laiku Atis Niedra nav tā pa īstam izcēlies. Nu lūk, tagad precīzi 2 punktu metiens viņa izpildījumā. Plus 5 punkti vadībā Liners. Jonathans Edwards gūst 2 punktus, 74-71. Un Bagātskis pārtver Jamala Brauna piespēlkas brēdus ar Keisijam Šmitam. Otersons Walters. Rīgas laiks veido pozicionālu uzbrukumu, 20 sekundes viņiem ar bumbu, mīnus 3. Pēc cilvēka laika laukumā Rīgas laiks sastāvā parādījies arī Otersons. Atkal Cimdiņš izcīna atlicošo bumbu. Un Bagatskis,
rezultāts nešķiet 74-74. Bagātski kontā 29 punkti. Cimdiņam piezīmē. Jā, jāspēlē 3. ceturtajā 6 minūtes 31 sekundes. 74-74. Un atpūsties dodas Valdis Valters. Viņu nomaina Donalds Whitesides 21. numurs. Bumba Lainerim, Niedra Browns. 74-74, 6,5 minūtes līdz 3. ceturtais beigām. Atis Niedra. Jā, bet mēs starp citu neesam pieminējuši vēl vienu variantu, kāds šodien ir iespējams. Tas ir pagarinājums. Ja gadījumā šī spēle beidzas nešķiet, tad būs 2x5 minūtes. Tad būs pagarinājums. Edvards ļoti efektīgi atmuguriski gribēja rādīt bombu grozā, tas viņam neizdevās, bet Jamals Browns gūst vēl 2 punktus, 78-74 vadībā Lainers. Ļoti spītīgi patur vadību, Lainers joprojām ir kaut nedaudz, bet tomēr tuvāk iekļūšanai pusfinālā. Bagātskis teica piespēlēt cimdiņam. Metiens tiek apulcēts, bet bumba paliek par Rīgas laika Bagātskis. Piezīme skrastiņam šķiet. Valdis Valters nomaina Otersonu. Ļoti īsu brīdi Rīgas laika spēlē bez sava spēlējošā vecākā trenera. Bet Ainārs Bagātskis izpildīs 2 soda metienus. Pirmais precīzs 78-75 vadībā Lainers un 78-76 vadībā Lainers. 5,5 minūtes apmēram palikušas nedaudz mazāk līdz 3. ceturtdaļas beigām. Jamals Browns būs 2 punktus, 17 punktu viņa kontā un 4 punktu pārsvars Lainerim atkal 80-76. Ļoti liederīgi komandas interesē šodien spēlē Jamals Browns, tieši tāpat, kā viņš to darīja vakar. Neizraujies viņš ne ar kādiem efektīgiem gājieniem, darbojas ļoti racionāli, nu varbūt izņemot šis metiens bija nedaudz sasteigts. Bagātskis Valter izcīnīja šo bumbu kolektīvām pūlēm. Cimdiņš, 2 punkti, Agris Cimdiņš, 5 punkti viņa kontā un 2 punkti pārsvars Lainerim, 87-78, Keisi Šmits tālais metiens neprecīs, viņš pats izsina atpasušu bumbu un gūs 2 punkti, 22 punkti Keisi Šmita kontā, 82-78, 4 punkti pa labu Lainerim, jāspēlē 4 minūtes, 23 sekundes, 3. ceturtdaļā, Donalds Vaicaica bumbu, apspēlē Jamal Braunu, Cimdiņš, jā, nu, Niedra, es domāju, pēc šīs sērijas varētu iegūt titulu, pieņemsim, tā kā ir lidojošais Jordans, Air Jordans, tā varētu būt Air Niedra, lidojošais Niedra, ir sevišķi aizsardzībā. Ar vienu piebildi, Air lidojošais, tēlojošais Niedra. Jā, Jamals Browns uzsāk kārti uzbrukumu, 82-78, 4 punktu pārsvars Lainerim, 4 minūtes, 10 sekundes, 3. ceturtdaļā. Es domāju, ka spēle lenītiņam sāk tuvoties savai kulminācijai. Un mēs redzēsim nevienu vēl saspringtu brīdi. Raimonds Liepnieks, Atis Niedra. Neprecīz tālēs metiens, Edvards izsien atpazīs bumbu. Bagātskis, Valters laiks, uzsāk Rīgas laiks, uzsāk savu kārtu uzbrukumu. Valdis Valters, par viņu Keisijs Šmits. Valdis Valters, 2 punkti, 18 punkti Valdu Valdera kontā. Un 82 punkti pārsvars Lainerim. Niedra mēģina tālu metienu, atkal nesekmīgi Bagātskis ar bumbu. Zvirzniņš izrāda savu neapmienātību ar Niedras darbību, bet 2 punktu pārsvars Lainerim 3,5 minūtes līdz 3. ceturtdaļas beigām uzbrukumā Rīgas laiks Valdis Valters veido kārtējo kombināciju. Iespēlē Lainaram Bagātskim, 3 punktu metiens. Vadībā Rīgas laiks Ainārs Bagātskis 3 punkti, 83-82 vadībā Rīgas laiks un Aināra Bagātskis kontā 34 punkti. Jā, nu, protams, Kainārs Zirzviči ir ļoti nepierināts ar Niedas iepriekšējo gājienu. Tā bija tāda izteikta vieglprātība. Šādā situācijā izdarīt nesagatavotu 3 punktu metienu.
Tur ļūdījās Valdis Valters. Ļoti izdevīgā situācija bija komandas treneris, bet netrāpīja. Šmits precīzs, trīs punktu metiens un atkal vadībā Lainers. Plus 2 punkti, 85-83. Jāspēlē 2 minūtes, 38 sekundes. Donalds Vaicājs! Donalds Vaicājs! 10 punktu Vaicājda kontā, 86-85, 1 punktu pārsās Rīgas laikam. 2 minūtes, 36 sekundes līdz 3. 4. Beigām. 10 punktu Vaicājdam un 2-2, 3 punktu metienos. Neliela pauzīte, minūtes pārtraukums. Patiešām acīm redzot šajā spēlē, viss izšķirsies tikai pašās pēdējās sekundēs. Diez zin vai kāda no komandām atikušajās 2 minūtēs un 36 sekundēs šajā ceturtdaļā un 12 atikušajās minūtēs pēdējā ceturtdaļā spēs panākt tādu pārsvaru, lai pretiniekiem nolaistos rokas cīnīties pretī. Es vienkārši tam neticu. Tā tas nevarētu būt šajā mačā. Jā, starp citu tribīnas arī lēnā garā ir piepildījušās un praktiski šobrīd Daugavas centrālais sportnams ir jau pilns. Nu, neteiksim līdz pēdējai iespējai, bet nu, katrreiz viņa brīvas vietas ir ļoti, ļoti maz un pārsvarā tikai stāvvietās. Bet šajā spēlē ir arī viens īpašs līdzutējs. Tas ir Guntis Šenhofs. Teiksim tā, mēs viņu pazīstam arī basketbola sabiedrībā ļoti labi, jo viņš ir viņas jaunākā Valdu Valtera dēla Kristapa Valtera krustēvs. Varbūt Anatolijs nedaudz pēc tam pateiks, kāds viņam sakās ir ar pāriem sportiem Latvijā ceļuši ar autosportu. Bet Guntis katrā ziņā pirms šīs spēles paziņoja, ka ja Rīgas laiks šodien zaudēs, tad viņš uz mājām dosies brauks galīgi kails. Nu, vienpusējas derības, es domāju, ļoti efektīgas derības. Un Keitiņš Šmits pietuva Guntis Šenhofs tam, lai viņš dotos māju kails. 3 punkti, 88-86 atkal vadībā Lainers. Jā. Atklāt sakot, es gribētu redzēt, kāds izskatīsies, es domāju, par Guntu Šenhofu. Bet šobrīd strīdus bumba. 2 minūtes jāspēlē 3. ceturtdaļā. 88-86 vadībā Lainers un laukumā Rīgas laikam ar 9. Numuru Edvīns Miezers pirmo reizi šajā spēlē. Un viņš ar Ati Niedru cīnīsies šobrīd par strīdus bumbu. Plus 2 punkti. Vadībā Lainers 88-86, 2 minūtes līdz 2. ceturtdaļas beigām. Keisijs Šmits vēl 2 punkti, 30 punktus Keisijs Šmits guvis savas komandas labā jau šīs dienas spēlē. 2. rezultatīvākais spēlētājs šajā mačā pēc Aināra Bagacka. Un nesekmīgs Donald Vaicājda izrāviens, un šobrīd Lainers veidos OKT uzbrukumu Džamals Brauns, 90-86 vadībā Lainers. Pēc visiem strateģiskiem apsvērumiem šajā brīdī Lainerim vajadzētu nedaudz piebremzēt. Ir plus 4 punkti, un vajadzētu mēģināt izspēlēt uzbrukumu līdz brīvam metienam. Lūk, kā tagad 3 punkti Raimondam Liepniekam! 93-86 plus 7 punkti vadībā Lainers. Jā, tas jau ir bīstams pārsvars. Jāspēlē 1 minūte 5 sekundes līdz 3. 4. Beigām plus 7 Lainerim. Edvards, 2 punkti Jonathanam Edvardsam. 93-88 plus 5. Tieši 1 minūte jāspēlē 3. 4. Džamals Brauns ieved savas komandas uzbrukumu, tas ir tradicionāli. Raimonds Liepnieks. 8 sekundes Šmits. Piezīme Edvīnam Miezeram. 35 sekundes jāspēlē un bumba no galas līnijas ievadīs Lainers. Nu, protams, Lainerim atkal 30 sekundes bumbas pārvaldīšanai. Atis Niedra, Džamals Brauns. Droši vien varēja būt piespēle Raimondam Lietniekam kreisajā stūrī, bet Rainers Bagāts, kas ļoti bīstami viņam pietuvojās. Un Džamals Brauns pamatoti nobijās, ka Ainārs šo bumbu varētu arī pārtvert. Džamals Brauns pret Vaicājdu. Nu, vispār jau tagad bija tieši tāds. Un Valdis Valters!
punkti tiek ieskaitīti, bet piezīme Valdim Valteram tiek fiksēta. Arto pret Artini Iedru. 93-90 jāspēlē 7 sekundes un divus sodumetienus izpildīs Artis Niedra. Valdu Valter kontā 20 punkti. 93-90 vadībā Lainās jāspēlē 7 sekundes 3. ceturtdaļā. Raimonda Liepnieka padomi Jātim Niedram. Un Rīgas laiks pieprasa minūtes pārtraukumu. 93-97, tieši 7 sekundes atlikušas līdz 3. ceturtdaļas beigām, plus 3 punkti Lainerim. 2-2 abu šo komandu ceturtdaļas fināla spēlēs, šodien izšķirošais 5. mačs. Spēle, kas nosauks mums pēdējo ceturto pusfinālistu, jo jau zināms, ka pusfinālā ir Bonus, SRH Brocēni un Metropoli. Un jau zināms, ka Bonus spēlēs ar Metropoli un savus pretiniekus gaida tikai SVH Brocēni. Tie būs vai nu Lainers vai Rīgas laiks basketbolisti. Jā, starp citu varbūt, ka Lainers komandai šodien veicis labāk, tāpēc, ka es šeit Daugavas centrālajā sportnamā redzēju arī Linebanks prezidentu Vili Dambiņu. Varbūt tieši tāpēc šis atbalsts ir tas, kurš ir nepieciešams Lainers komandai, lai izcīnītu šo izšķirošo uzvaru. Bet paskatīsimies vēl 7 sekundes 3. ceturtdaļā. Un šobrīd atsniedri izpildīs divus sodumetienus un pēc tam veselas 12 minūtes 3. ceturtdaļā. Vai Laineriešiem pietiks spēka, jo viņi praktiski viņi spēlē 6-7 cilvēku sastāvā visas šīs spēles. Tikai ļoti epizodiski laukumā parādās Kaspars Nagliņš, Gins Turlēs vai Kaspars Blēja. Kaspars Blēja šķiet parādījās vienā spēlē. Jā, tikai vienā spēlē. Artis Niedra, pirmais metiens neprecīzs. Otrais precīzs, 7 sekundes jāspēlē. 94-90. Valdis Valters. Neprecīzs metiens un Mietriem neizdevās pielabot. Bet šķiet, ka bija piezīme. Jā, piezīme. Raimonds Lietnieks saņem piekto piezīmi. Piektā piezīme Raimondam Lietniekam ļoti bīstami. Tas ir Lainers komandai. Ņemot vērā to, ko teica tikko Ralfs, ka Lainerim ir ļoti īsts rezervistu soliņš. Edvīns Miezers, pirmais metiens precīzs, tas viņa pirmais punkts šīdienas spēlē, 94-91. Un arī otrais metiens precīzs, 94-92, divi punkti pārsās Lainerim. Jā, un kas to zina, cik vērtīgi tieši šie divi punkti var izrādīties pašās spēles beigās? Jā, bet kamēr ir šis divu minūšu pārtraukums pirms pēdējās ceturtdaļas, es jums varbūt nosaukšu tos spēlētājs, kuri ir guvuši punktus savās komandās. Un tā Lainerim 30 punkti Keisijam Šmitam, 17 Džamalam Braunam, 14 Raimondam Liepniekam, 12 Kaspars Skrastiņš ir guvis, 8 Artis Niedra, 10 Arvīds Grigaļāvičs un 3-3 Igors Lūķis, bet Rīgas laikam Ainārs Bagātskis 34, Valdis Valters 20, Jonatans Edvards 13, Donalds Whitesides 10, Agris Cimdiņš 5, Kaspars Skambala 5, Kristaps Pūrnis 3 un Edvīns Miezers 2. Un 94-92, divu punktu pārsvars Lainerim pirms pēdējām 12 minūtēm pirms pēdējām šīs sezonas LBL ceturtdaļu finālu 12 minūtēm. Nu, kāpēc? Varbūt vēl būs pagarināti? Nu, varbūt vispār, jā. Starp citu, nākamā spēle pēc šīs spēles šeit Daugavas sportnamā būs starp policijas basketbola klubu un VIA Rīga komandām. Arī tur rezultāts ir 2-2. Un vakardienas mačs bija fantastisks starp šīm komandām. Es to nevaru izstāstīt, tas bija jāredz, kādā veidā policijas basketbola klubs uzvarēja ar viena punktu pārsvaru. Ar soda metieniem izšķirošos divus punktus guvā Losbergs policijas basketbola klubam. Un tagad arī šajā mačā viss izšķirsies 5. spēlē. Šī spēle sāksies uzreiz pēc Lainers un Rīgas laika tikšanās.
Un tā pēdējās 12 minūtes. Bumbu izcīnātas Niedra. Bumba Leineris. 94-92 vēl Leineris. Džamals Brauns uzsāk kārtējo savas komandas uzbrukumu. Kaspars Skrastiņš. Džamals Brauns. Precīzi divi punkti. 96-92. 4 punkti vēstās Leinerim. Donalds Vaicēts. Valdis Valters nomānāt Niedru. Precīzi divi punkti. Valdis Valters 22 punkti viņa kontā. 96-94. Grigaļevičs uzbrukumā par tuņu Edvards. Taču Grigaļevičs gūst divus punktus. 12 punktu viņa kontā un 98-94. Atkal 4 punktu pārsās Leinerim. Donalds Vaicēts iesāk Rīgas laiku uzbrukumu. Valdis Valters. Vaicēts. Teicams Vaicēts caurgains, taču metiens ir neprecīzs. Džamals Brauns, Keisijs Šmits. 2 punkti Keisijam Šmitam 32 punktus sevi guvis Keisijs Šmits. 100-94. 6 punktu pārsvars Leiners komandai. Ainārs Bagātskis precīzi 2 punktu metiens. 100-96. Nu, ja tagad gadījumā Rīgas laiks sāks steigties pēc iespējas ātrāk un vēlreiz ātrāk atgūt. Nevis atgūt, bet samazināt starpību, tad var arī izrakt sev bedri. Bet ja pietiks pacietības un augstasinības, bet laukumā ir tādi spēlētāji kā Vaicēts un Valters, tad augstasinības jāpietiek, kā Bagātskis vēl. Tad viss vēl ir labojams, kaut gan piezīmē Braunam. Piezīmē Džamalam Braunam pret Donaldu Vaicēdu. Lai nu kā beigtos šī spēle, šis duelis starp Leineru un Rīgas laiku, bet katrā ziņā šī 5 spēļu sērija tā bija bauda. Valdis Valters, 2 punkti un tikai mīnus 2 Rīgas laikam. Jebkurā gadījumā šī 5 spēļu sērija bija bauda visiem basketbola līdzutējiem. Bet nu Leineris veido kārtīgu uzbrukumu. 9 minūtes 4 sekundes līdz spēles beigām. Andim Pogiņam pirmā piezīme. 100-98, 2 punkti par labu Leinerim. 9-39 līdz beigām. Līdz visas šīs ceturtajā fināla sērijas beigām. Protams, nebūs pagarinājums, kas ir visai iespējami šādā spēlē. Kaspars Skrastiņš piespēl Džamalam Braunam. Džamals Brauns tika atstāts brīvs, un viņš to nekavēdos izmantoja saņemot Kasparu Skrastiņu teicam piespēli. 102-98, 4 punkti par labu Leinerim. Donalds Vaicēts teicam piespēli. Andis Pogiņš, 2 punkti. Andis Pogiņš gūst pirmos 2 punktus šajā spēlē. 102-100, 2 punktu pārsvars. Jā, šķiet, ka Leiners pēdējos gados veidojas par traģiskāko Latvijas basketbola līgas komanda. Atcerēsimies viņu pagājušā gada pusfināls ar bonus, un tagad tikpat intriģējoši un traģiski spēle ceturtajā finālā. Keisijs Šmits vēl 2 punktus gūs 34 punkti viņa kontā un 104-100 4 punktu vēstās Leinerim. Donalds Vaicēts. Šiem basketbolistam Keisijam Šmitam, kurš auguma ziņā netūl nav starp garākajiem Latvijas basketbola līgā, ir kolosāls leciens. Un tieši uz šā leciena rēķina viņš bieži vien vinnē tādas bumbas un iemet tādas grozes, kas viņa auguma basketbolistiem, daudziem viņa auguma basketbolistiem pat sapņos nerādās. Sodam, ja tieni būs jāizpilda. Edvardsam 104-100 vadībā Leiners 8 minūtes 30 sekundes pirms spēles normālā laika beigām. Pirmais metiens ir garām. Leiners vēl mazu gabaliņu pretī pusfinālām. Otrs metiens pretī 104-101.
Džamals Brauns ievada kārtējo jau kuro Lainers uzbrukumu. Visu laiku Džamalam šis ir viņa galvenais uzdevums – veidot visus Lainers uzbrukumus. Artis Niedra, neprecīzs metiens. Un kas saņem piezīmi? Andris Pogiņš saņem otro piezīmi. Jāspēlē 8 minūtes 10 sekundes. 3 punktu pārsvars Lainerim 104-101. Arvīds Grigaļēviča bumba. Caurgājienā neprecīzs metiens. Bumba izcīna Ainārs Bagātskis. Valdis Valters. Bagātskis pret viņu Brauns. Bagātskis cenšas apspēlēt. Nē, nesekmīgi. Pogiņš. Valters. Jonathans Edvards. Bija patiešām skaisti. Jonathans Edvards guva 2 punktus. 1 punktu pārsvars Lainerim 104-103. Brauns ar bumbu. 7,5 minūtes. 104-103. 1 punktu pa labu Lainerim. O jā, var iedomāties, kādas būs pēdējās sekundes. Grigaļēvičs, Skrastiņš, Šmits. Pogiņam piezīme. Andris Pogiņš saņem trešo piezīmi. Un Rīgas laika komandā ar 11. Numuru Kaspars Kambala. Viņš nomaina Jonathanu Edvardsu. 7 minūtes 19 sekundes. 104-103 vadībā Lainers. Un Keisijs Šmits uz soda metienu līnijas. Precīzs viņa pirmais metiens. 35 punkti Keisija Šmita kontā. Nu, vakar Keisijs Šmits, ja es nešaubos, sameta 41 punktu. Un arī otrs metiens precīzs, 106-103 vadībā Lainers un Keisijam Šmitam un Ainaram Bagātskim pa 36 punktiem. Turpinās komandu un snaiperu duēlis. Valdis Valters ar bumbu. Kaspars Kambala, Andris Pogiņš. Beidzams Anda Pogiņa caurgājiens, 2 punkti skaitās. Un soda metiens. Jā. Igors Lūdzis ar 12. Numuru nāk laukumā Lainers komandas sastāvā, nomainot Arvīdu Grigaļēviču 18. Numuru, bet Andis Pogiņš izpildīs 2 soda metienus. Pareizāk vienu, patanos vienu soda metienu. 106-106. Neizšķirts tieši 7 minūtes pirms spēles normālā laika beigām. Nu, kādu gan vēl intrigu jūs gribat saņemt, ja ne šādu? 106-106 jāspēlē. Jāspēlē mazāk par 7 minūtēm. Uzbruk Lainers, Igors Lūķis, piespēlē Atim Niedram. 3 punktu metiens. Nesekmīgs 3 punktu metiens. Un kas saņem piezīmi? Piezīmi saņem Valdis Valters, nemaldos. Jā, Valdis Valters saņem piezīmi. 5. piezīme Pēr Valdim Valteram. Tas ir ļoti bīstami Rīgas laika komandai. Nu, cīņā zem groza cīnoties ar Kasparu Skrastiņu vai Rigoru Lūģes. Tagad tā īsti. Tas bija Kasparu Skrastiņu cīnoties. Ar Skrastiņu cīnoties. Valdis Valters pārkāpa noteikumus. Ainārs Zvizdiņš tūdaļ sūtīs laukumā Raimondu Liepnieku. Nu, pēc šādām kļūdām vienmēr gribas kaut ko darīt. Kaspars Skrastiņš nesekmīgi ievedīja bumbu spēlē. Taču Ainārs Bagātskis metiens neprecīzs un Igors Lūdzis izcīna atlikušo bumbu. Jāspēlē 6,5 minūtes. 106-106. Artis Niedra bumbu. Metiens nesekmīgs. Bagātskis. Bumba Lainerim. Teicam aizsardzībā cīnās Ainārs Bagātskis. Ati Niedru nomaina Raimonds Liepnieks. 7. numurs. 6 minūtes 20 sekundes. 106-106. Lainers Zirniņš skaidrs, ka labāk par mums visiem kopā saprot, ka bez Raimonda Liepnieka šo spēli viņš uzvarēt diez zin vai varēs. Brauns ar bumbu. Es domāju, ka ir pienācis tas brīdis, kad mums tikai jāsako spēlē. Nav vairs neviena mirkļa, lai runātu par kaut ko citu. Raimonds Liepnieks 2 punkti, 108-106, 2 punkti pārsvars atkal Lainerim. 6 minūtes jāspēlē, 5:57. 2 punkti Lainerim. Uzbrukumā Rīgas laiks, Valdis Valters.
Keisiem Šmitam piezīme. Trešā piezīme tā viņam. Ņemot vairāk, ka tagad spēlējot 4 12 minūtes ir 6 piezīmes norma, tad, protams, ka tas nav nekas bīstams, bet tagad Edvards nedaudz sasteidz uzbrukumu un Džamals Brauns, Lūķis Lainerim ir izdevība paaugstināt atrāvienu, nu vismaz līdz 4 punktiem, nē. Edvards to neļauj izdarīt, bloķējot metienu. 108-106, joprojām 2 punkti labi Lainerim, jāspēlē 5 minūtes, 22 sekundes. Brauns. Skrastiņš. Piezīme uzbrukumā Kasparam Skrastiņam. Protams, ka tā māk provocēt pretinieku piezīme tikai Valdis Valters. Jā. Kaspars Skrastiņš nenovērtē to, kas tad viņu īsti sedz. Un vajadzēja spēlēt, protams, nedaudz vienkāršāk nevis ar šādu krastu apgriezienu mēģināt apspēlēt Valteri. Un tā 5 minūtes, 10 sekundes, 108-106, 2 punkti labi Lainerim uzbrukumā Rīgas laiks. Donalds Vaicēts, Ainās Bagackis. Andis Pogiņš ar bumbu. Valters. Šmits atlikē Valteri metienu. Un Keisijs Šmits pielabo Džamala Brauna metienu. 108-106, 4 punkti labi Lainerim. Un Šmita kontā 38 punkti. Donalds Vaicēts Saurgainā. Piezīme Jonathanam Edvardsam. 4 minūtes 33 sekundes. Un minūtes pārtraukums Rīgas laikam. Nu ļoti nevajadzīgā brīdī Jonathans Edvards tagad izdarīja noteikumu pārkāpumu. Cīnoties zem groza mīnus 4 punkti un bumba. Bumba Lainerim. Lainers komanda 4 minūšu un 30 teiksim, bez vienas desmitdaļas 4 sekundžu attālumā no pusfināla. Lūk, šis te pārkāpums Edvardsa izpildījumā. 4 minūtes 33,9 sekundes Rīgas laikam šķiet ļoti, ļoti maz. Mīnus 4 punkti. Lainerim šķiet ļoti, ļoti daudz, plus 4 punkti. Bet vienīgi rezultāta tablo. Vēsām mierā un bez jebkādām emocijām rāda mums cipars. Bet neviens, kas atrodas laukumā, neviens, kas sēž šeit tribīnēs, nevar vienaldzībā vai bezkaislībā līdzināties ar šo rezultāta tablo. Katrs kādam jūt līdzi un ar to jau šīs te play-off spēles ir skaistas, ka tās mūs atbrīvo no tās augstās negatīvās enerģijas, te mēs varam atnākt un izlādēties. Neatkarīgi no tā, vai mēs esam par Laineri vai par Rīgas laiku. Brauns ar bumbu. Plus 4 punkti Lainerim. Igors Lūķis. 2 punkti. 112-106. Jā, situācija priekš Rīgas laika jau ir draudīga. 3 minūtes 50 sekundes un mīnus 6 punkti. Un neprecīzs uzbrukums un Lūķis Keisijs Šmits. Vēl 2 punkti, 40 punkti Keisijs Šmits kontā. 114-106, 8 punkti pārsās Lainerim. Nu šķiet, ka Edvards tagad neapšaubām pasteidzās. Pasteidzās. Pabeidzot šo uzbrukumu, piezīme, desmitajam numuram. Keisijam Šmitam. Un pēc diviem pēc kārtas sasteigtiem metieniem uzbrukumā Edvardsu nomainīs Kaspars Kambala. Jonathan Edvards un nomainīs Kaspars Kambala. 11. Numurs. 17 gadus
vai jauns basketbolists. Jā, nu Jonathan Edwards izrīcība šobrīd ir galīgi neskaidra. Galīgi neskaidra. Viņš iespēja reklāmas vairogam, Snickers reklāmas vairogam. Nu, laikam negaršoja viņam Snickers šokolāde. Bet, nu, Rīgas laikas komanda katrā ziņā par šo izrīcību dabūs krietni vien ciest. Šobrīd Ainārs Bagātskis izpildīs. Rīgas laikas dabūs saņemt divas soda metienas uz savu grozu, un ja tie abi būs precīzi, tad... Šobrīd Ainārs Bagātskis precīzi realizē pirmo soda metienu. Un arī otro 38 punktu Ainārs Bagātskis kontā, 114-108-6 punktu pārsvars. 6 punktu pārsvars Lainers komandai. Nu, tagad arī Keisiem Šmitam divi soda metieni par Edvardsa izdarībām. Otrais Keisija Šmita metiens ir precīzs. 115-108, 41 punkts Keisija Šmita kontā. Un bumba Lainerim 3,5 minūtes. Jā, grūti būs Rīgas laikam. Es domāju, ka šobrīd Rīgas laiku var glābt tikai brīnums. Džamals Brauns ar bumbu. Nu, pirmām kārtā augstasadīgāk beigas aizvada Lainers basketbolisti, kur kopējā pieredze neapšaubām ir augstāka Džamals Brauns. Netrāpa, bet piezīme pogiņam pret Kasparu Skrastiņu. Jāspēlē 3 minūtes, 4 sekundes, 115-108, 7 punktu pārsvars, 7 punktu pārsvars Lainerim. Kaspars Skrastiņš uz sodumetienu līnijas. Pirmais metiens ir precīzs. 116-108. Otrais neprecīzs, 8 punktu pārsvars Lainerim. Jāspēlē 3 minūtes. Whitesides. Piespēl Kasparam Kambalam. Bagātskis. Bumba paliek Rīgas laikam. Bumba paliek Rīgas laikam, bet tikai 15 sekundes. Drīkst būt bumba viņu rīcībā. Līdz metienam Otersons atkal laukumā viņš nomaina pogiņu. Valdis Valters. Precīzi, 116-111, 5 punkti, 2 minūtes, 40. Basketbolā tas ir liels laiks un mazs pārsvars, bet vērējot šīs spēles ritējumu. Tomēr Lainers, ja vien nesavārīs pats sev kaut kādas ziepes, tad Lainerim jābūt pusi vēlāk. Nu, lūk, bumba Rīgas laikam. Jāspēlē 2.17. Tagad paliek jau interesantāk. Ja šobrīd Rīgas laika uzbrukums būs rezultatīvs, Valdis Valters. Diemžēl 3 punktu metiens ir neprecīzs. Bumba izlec no groza. Jāspēlē tieši 2 minūtes. 116-111. Interesanti. Kā domā? Par ko tagad domā Guntis Šenkovs? Es domāju par ceļu uz mājām. Džamals Brauns, 2 punkti. 118-111. Bagātskis būs 2 punktus. 40 punkti Aināra kontā. 118-113. Kaspars Skrastiņš atstāja laukumu, viņam sastā piezīme. Viņa vietā laukumā Atis Niedra ar 9. Numuru. Un tā mīnus 5 Rīgas laikam, minūte 33 sekundes. Mīnus 4, 41 punkts Bagātskim, tāpat kā Keisiem Šmitam. Minūte 30. 118-114. Niedra.
Liepnieks, Lūķis. Liepnieks. 7 sekundes satikus un piezīmē Bagatskis. Ja nemaldos, tā ir piektā piezīme Aināram Bagatskim. Un Keisijs Šmits stāsies uz sodmetienu līnijas. 118-114. Jā, bet viņa metiena būs precīzi, tad Rīgas laikam būs ļoti grūti atspēlēties. Pirmais metiens ir precīzi. 42 punkti Keisijs Šmits kontā. 119-114. Arī ir otrais ir precīzi, 120-114. Katrā ziņā Rīgas laikam tēt ir jāriskē un jāmēģina 3 punktu metienu. Cits iespējas viņiem nav. Valdis Valters neprecīzi 3 punktu metienas, bumbi izcīna Raimonds Liepnieks. Džamals Brauns pēdējā minūtē. Es domāju, ka šīs spēles liktenis ir izšķirts un Lainers ir iekļuvis pusfinālā 50 sekundes. Artis Niedra, Liepnieks, Šmits. Niedra, Šmits, Lūķis. Un tajā Rīgos Lūķis tiks norādīts no laukuma, es domāju, par šādu sitienu. Ja Igors Lūķis par šādu gājienu netiks sodīts, tad man vispār jābrīnās par abiem tiesnešiem. Gan par pogu. Nē, Lūķis netiek sodīts. Lūķis vēsā mierā izpildīs divus soda metienus. Nē, ar, viņš piezīm sitienu, laikam saņem, bet es domāju, ka viņš bija pelnījis norēdījumu. Par šādiem gājieniem parasti basketbolā jūs redzējāt, kā tas notika. Spēlētājs tiek norēdīts līdz spēles beigām. Neatkarīgi no tā, vai tas ir Lūķis, vai tas ir Sabonis. Kurš tieši par tādu gājienu arī tika noraidīts reiz no laukuma vai kāds cits. Nu, laikam jau Lūķim īpašs status tiesneša Pērkona un Poga sacīs, tāpēc arī viņš tiek sodīts tikai ar tehnisko piezīmi. Un vai... tas 122-114 8 punktu pārsvars Lainerim jāspēlē 38 sekundes. Uz sodmetienu līnijas Aināra Bagatskvietā stāsies Kristaps Purnis. Pirmais metiens ir nesakmīgs. Otrais metiens ir precīzs. 122-115. Lūķis piespēlē tieši rokās Valdim Valteram. Kristaps Purnis, Valdis Valters. Ļoti tāls metiens. Taču bumbi izcīna Igors Lūķis. Un tāpat arī Valdis Valters saņem tehnisko piezīmi. Laikam viņš pateica visu, ko viņš domā par tiesnesi Agni Pērkonu. Lūk, Valters. Nu, tāda rīcība, protams, neattaisno. Valdi Valteri, Valdis Valters tiek norēdīts no laukuma līdz spēles beigām. Kaut gan ir palikuši tikai 25 sekundes, 122-115. Vadībā Lainers. Nu, tas, ka šī spēle beigsies Rekstasim, tas bija gaidāms. Jebkurā gadījumā tā komanda, kura zaudētu, tā būtu izrādījusi šādu rīcību. Tas bija pilnīgi gaidāms. Es domāju, ka nesavaldītos arī Lainers gadījumā, ja viņi būtu zaudējuši. Pārāk daudz tika likts uz kārts. Minūtes pārtraukums šajā brīdī, 25 sekundes un 30 daļas, 122-115 vadībā Lainers. Un, nu, vairāk nekā skaidrs, ka spēles liktenis ir izšķirts un tieši tāpēc ir, protams, liek šādi gājieni. Es ļoti labi saprotu sportistus, ir sevišķi spēlējošos vecākos trenerus, kas nespēja savaldīt nervus šādā situācijā, bet, nu, ko lai dara, tāds ir sports, kādam ir jāzaudē. Kāds uzvar, un tur jau ir tā māksla spēt savaldīties, spēt savākties, jo principā tajā iepriekšējā situācijā, kad Valters izdarīja 3 punktu metienu, nu, varēja iedot sodu, bet varēja arī neiedot. Un šādās situācijās viss ir tikai tiesneša
rokās. Es domāju, ka mēs droši varam apsveikt Laineru komandu ar iekļūšanu pusfinālā, kur viņa pretinieki būs trīskārtie LBL čempioni SVH Brocēni. Bet Rīgas laikam nāksies cīnīties par 5. līdz 8. vietu. Es atceraties, pirms sezonas tikko sākās LBL čempionāts, tad Rīgas laikam bija viens uzdevums – iekļūt play-off turnīrā, tas ir iekļūt pirmajā astotniekā. Tagad šī komanda reāli cīnījās par iekļūšanu pusfinālā. Labēt! Tomēr Liners 5 spēļu summā izrādījās spēcīgāks. Lūk, Rīgas laiks atsakās iziet laukumā. Demonstratīvi atsakās iziet laukumā Valda Valtera vadītā komanda. Nu, interesanti, kāds būs tiesnešu lēmums. Lēmums, es domāju, būs ļoti vienkāršs. Šīs pēdējās 25 sekundes nespēlēs, Rīgas laikam tiks ieskaitīts zaudējums. Un Liners, jebkurā gadījumā, būs pusfinālā. Nu, diezin vai šī rīcība ir attaisnojama. Un tā spēle ir pabeigta. Spēle pabeigta, un mēs apsveicam Liners komandu ar iekļūšanu pusfinālā 122-115. Neko jau šīs 25 sekundes arī nebūtu izšķierušas. Jā, nu, es domāju, ka ar to mēs savu reportāžu varam beigt ar apsveikumiem Rīgas Laineram. Un ar to, ka es domāju, ka šis konflikts vēl nav beidzies. Katrā ziņā šī Rīgas laika atteikšanās iziet laukumā, ne par ko labu neliecina. Un tā, uz redzēšanos!